Tātad man ir emocijas, ej, tāpēc, ka es tikko pamodusies un negribu taisīties un blablabla. Lasu, skaties LV, virsrakstu par to, ka palielinās sodu par ceļu satiksmes notiekumu pārkāpšanu. Lasu, protams, komentārus. Lasu komentārus. Un komentāros cilvēki gan izvairākums raksta par to, ka tas ir ceļu segumu dēļ, sakārtojiet ceļus un blablabla. Un tad es sakojuši uzdod jautājumu, kāds sakars ceļu segumam ar to, ka cilvēks pārkāpa ceļu satiksmes notiekumus, nu pārkāpa ātrumu un tam līdzīgi. Protams, konkrēts atbildes man nav. Vienīgi viņa kaut kāda meitene man tur sāk tur teikt, ka ceļu satiksmes nu, segumā nu, kā nu bedres taču, un tur nepārādzami līkumi un laikapstākļi. Nu, sorry, nu paga, mēs ejam autoskolā, mums to visu māca. Ja, piemēram, līsta lietus, ja, un tamlīdzīgi ieteicamies ātrums 50 km/h, tad, ja mēs sāksim bremzēt, kāda būs bremzēšanas distance, blablabla, kāda ir jāiet tur distance, tas viss ir pastāstīts to. Mēs visi esam ar to saskārušies, un cilvēki vēl joprojām nezin, kā braukt, tad kā mēs esam iegūši tiesības, tad tas ir jautājums, ja tu esi dumš un tu nezin, kā braukt, tad nebrauc, jā? Tāpēc jā, tas ir vienkārši smieklīgi, ka cilvēki visai pa kaut ko čīst, panīgi kaitina, tāpēc es biju ierakstīt video saistībā ar to, jā, kad ceļu satiksmes notiekuma pārkāpšanas vaina nav tajā, kad mums ir nesakārtoti ceļi cilvēki, jā, mēs vienkārši viņus pārkāpjam un vienkārši samienties to, ka daudz cilvēku neievēro viņus un tāpēc arī notiek avārijas un mašīnas bojājumi un vispārējais, beidziet visai vainot pie tā valdību, jā.